Re! Viss ēters ir te! Eiropas Savienības dalībvalstis jau šajā nedēļā cer apstiprināt jauno sankciju paketi pret Krieviju. Tās izraisītā kara dēļ sankcijas paredz aizliegt Krievijas ogļu eksportu, kā arī aizliegumu Krievijas kuģiem ienākt Eiropas ostās. Tāpat tajā iekļautas vairāk nekā 200 fiziskās personas. Viņu vidū arī Krievijas vadoņa Putina meitas. Arī Latvijā politiķi spriež par to, ka varētu aizliegt dabas gāzes piegādes no Krievijas, kamēr Eiropas līmenī šāda vienošanās pagaidām neizskatās iespējama. Vairāk par parlamenta lēmumiem, ko diktē Krievijas izraisītā kara sekas, mēs jautāsim Raivim Dzinteram no Nacionālās apvienības. Labrīt. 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 Kā krīze, ko izraisīs karš Ukrainā, rieģē Latvija? Par to mēs vēlētos sākt ar jums sarunu. Kopumā, protams, gan mēs zinām visai politiski un arī praktiski mēs iestājāmies par Ukrainas atbalstīšanu, sniedzam palīdzību, bet jūsuprāt ir pareizs Latvijas kurs un tā stingrība, ja mēs runājam par lēmumiem, kas ir saistīti ar tādu nostāju norobežoties no Krievijas. Nu, kaut vai to pašu arī jau pieminēto gāzes atkarības pārtraukšanu, ņemot priekšplānā. Nu, Eiropas robeža valsts ar Krieviju un Baltkrieviju vistiešākā mērā apzinās to, ka Ukraina šobrīd ir kā miesas sargs, kas metas priekšā lodēm, sargājot arī Eiropu. Ja. Līdz ar to mēs, kā neviens cits, esam motivēti būt tas arī Ukrainas lobijas Eiropas ietvaros un uzstāt uz iespējams stingrākām sankcijām. Un šķiet, ka Ukrainas puse to ļoti novērtē. Ja mēs esam dzirdējuši viņu amatpersonu, viņu runas vīru, Aristoviča, arī Zeļens, kas šodien mums parlamentā būs Ukrainas parlamenta pārstāvja uzruna. Es domāju, ka mēs līdzīgas secinājumus dzirdēsim. Baltijas valsts Polija tiek novērtēts kā pirmie sabiedrotie. Nu, pēc tam, protams, arī Lielbritānija, ASV, tie citi mēroga spēlētāji. Un, manuprāt, tas ir pareizi. Mums ir jāiestājas, mēs zinām, ko nozīmē ļaunuma impērija un tās izraisītās šausmas. Mums ir jāiestājas par iedarbīgām un mērtiecīgām sankcijām pēc iespējas stiprākām. Vienlaikus saprotot, ka iedarbīgas un mērtiecīgas sankcijas un tam ir jābūt arī gudrām sankcijām. Nevar būt tā, ka mēs 5 reizes lielāk kaitējumu nodaram sev nekā to, ko mēs sankcionējam. Vai jūs tagad runājat par gāzi? Par gāzi ir lēmums, un Nacionālā apvienība ne tikai pilnīgi atbalsta, bet ir arī priekšplānā šai tēzei, ka no Krievijas gāzes ir jāatsakās, par Latviju šobrīd mēs runājam, tik ātri, cik vien to saprātīgi ir izdarīt iespējams. Ja? Cik ātri ir saprātīgi to izdarīt? Jo tas noteikti daudzās valstīs atšķir šī saprātīgums liekstnes. Ja, nu, Eiropas Savienība šobrīd runā kopumā par 30 gadiem. Protams, ka vēlams, ka viss tas ir kopīgs Eiropas lēmums. Nu, mūsu interesēs nav, ka mēs atsakamies un Krievijai kaitējam ar to lielo nenodaram, sev problēmas radam un citi neatsakās. Nu, tas, protams, nav labs scenārijs. Ja? Tāpat laikā mums ir, kā es teicu, jādara pēc iespējas ātrāk. Mana prognoze, ka te noteikti nebūtu 3 gadi. Cik ātri? Nu, tur tiešām ir nezināmie. Mēs nevaram šobrīd nosaukt datumu, nezinot, piemēram, kādas būs iespējas uz 4. ceturksnī pieteikties jau uz Klaipēdas gāzes krājumiem, kādas būs iespējas attīstīt infrastruktūras, kādiem nosacījumiem sašķirinātās gāzes papildus avotiem. Ir tiešām pārāk daudz nezināmie, lai mēs varētu datumu pateikt bezatbildīgi. Vakar ļoti plaša diskusija tieši par gāzi, par visu šo situāciju, bija arī raidījumā, kas notiek Latvijā. Nu, un, tas viens secinājums, ka ja rīkosimies tagad ļoti ātri, kas varētu izskatīties tā kā populāri no tāda morālā, ētiskā viedokļa, tas varētu būt nu, sāpīgi. Tas ir mazākais, ko teikt visiem Latvijas iedzīvotājiem, uzņēmējiem. Jautājums par to nākamajā sezonā apkura ir, nav kādā apmērā, kā var strādāt uzņēmumi. Ļoti, nu, daudz neskaidrību. Plus pie kompensēt sašķidrinātās gāzes terminālus. Punkts numur viens, mēs varam nonākt neatkarīgi no saviem politiskiem lēmumiem, bet tā kā Krievu gāzes vairāk nav. Nu, tas ir vēl viens punkts, protams. Tātad mēs neatkarīgi no pašu lēmumiem varam pie tā nonākt. Mums ir jābūt šādam krīzes scenārijam, ko Latvija tādā situācijā dara, un ekonomikas ministrija šādu scenārijus gatavo. Cik gatavs ir šis scenārijs, kad mēs to reāli konkrēti redzēsim?
Pirmdien ekonomikas ministrija nāk uz ziņojumu sadarbības sanāksmē, jau modelējot scenārijus tātad gan par šo krīzes situāciju, gan par to, kādi ir modeļi pārējai uz tātad, aizejot no Krievijas gāzes, tātad mainot to sašķirdināto gāzi uz citiem avotiem un, protams, vidējā un ilgtermiņā atsakoties, mazinot gāzes izmantošanu kā tādu. Jā, vakar parlamentārietis Feldmans izteicās koalīcijas partners, jūs izteicās par to, ka nu, iespējams arī Latvijā varētu rudens pusē ziemā nākamajā nu, tādus taupības pasākumus ieviest. Vai tiešām par to tiek runāts un kas ar to ir domāts? Mazāk apkuras, mazāk ražošanas, kas? Šis taupības scenārijs, nu mājasēmniecības, tas ir pēdējās, kas pie šiem taupības scenārijiem, kuras tās vajadzētu ietekmēt. Ja? Šie scenāriji gluži vienkārši ir jāapspriež, jo, kā es teicu, iespēja tikt pie gāzes piegādēm pietiekam apmērā nav atkarīgi tikai no Latvijas puses vien. Ir daudz apstākļu, mums ir jābūt gataviem arī sliktākiem scenārijiem. Par kompensējošo pusi, kā mēs zinām, bez šābām jau pašlaik Latvijas ekonomika, tāpat kā visas pasaules un Eiropas ekonomika ietekmē. Ukrainas karš arī inflācija aug, izaugsme samazinās, to prognozes jaunākās liecina gan no Latvijas bankas puses arī tai skaitā recesijas riski, kārtējā aizņemšanās iespēja, tā pašā laikā vēlēšanu gads. Ir tā, ka tā tēze citā gan kontekstā lietotā, bet par to, ka naudas ir vairāk nekā jebkad, tomēr spārnus vēl nav zaudējusi un pašlaik arī no atbalsta viedokļa pretim vēlēšanu mejot visai dāsni varētu politiķi būt. Nu, par to naudas ir vairāk nekā nekad tas nav ne mans, ne Nacionālās apvienības termins, līdz ar to mēs droši vien neatsauksimies šo apgalvojumu, bet jā, šī jaunā krīze, ja, komplektā ar vēlēšanu tuvumu ir vēlnišķīgs savienojums, to es piekrītu. Ja. Atbalsts būs nepieciešams, bet nauda un fiskālās iespējas nav neierobežotas un būs ļoti jādomā, kā mērtiecīgi atbalstīt. Protams, ka Latvijā būs jāmaksā cena. Visiem Latvijas iedzīvotājiem par šo ļaunumu impērijas un rietumu sadursmi būs jāmaksā cena. Par laimi tā nebūs tik augsta cena kā Ukrainas iedzīvotājiem, kā Mariupolē un citās vietās, kur mēs ar šī šausmas pieredzam, cena būs. Ja runājam par uzņēmēju darbību, par uzņēmējiem cietīs visi energoresursu cenas, inflācija un visi šie apstākļi ietekmēs ikvienu, bet būs uzņēmēju darbības sektori, kas cietīs vairāk. Bet vienmēr kādam šķiet arī, ka viņš cieš vairāk nekā cits. Nē, nu tas tomēr objektīvi izmērāms, ja tev ir import, eksporta zaudējumi attiecībās ar Krieviju, Baltkrieviju, tad tie ir objektīvi rādītāji un tur nu tad ir strateģiski izvēle, vai mēs cenšamies šo biznesu pēc iespējas ilgāk saglabāt, vai mēs palīdzam pārorientēties un neapšaubām mūsu skatījumā tā ir pārorientēšanās jauna sadarbības partneru meklēšana. Piemēram, pārtraukšu jūs viens no tādiem biznesiem, kam šobrīd ļoti grūti, tas, protams, ir tranzīts un tas skar arī Latvijas dzelzceļu ļoti nozīmīgu Latvijas tautsaimniecībai uzņēmumu ar ļoti daudziem darbiniekiem un absolūti nav skaidrības, kas tad tālāk notiks ar dzelzceļu. Nu, par dzelzceļu un šo nozari droši vien, ka Linkaita kungs būtu kompetentāks atbildēt, ja, kas mūsu primārais šobrīd atbildības un nu, arī satraukumu, teikšu atklāti. Jā, bet jautājums, jūs pats minējāt, jautājums ir par to, nu, cik tad ilgi atbalstīt, glābt uzņēmumus, piemēram, Latvijas dzelzceļu, Nacionāla apvienība, savās aprindās runājot, ir gatava glābt? Cik ilgi? Es domāju, ka nebūtu no manas puses godīgi teikt, jā, nē. Nu, tam ir jāvērtē visu kontekstu. Jā. Vēl būtisks jautājums, ņemot vērā arī to, ka vēlēšanas tiešām tuvojas. Iespējams, būs arī kādi nepopulāri, bet fiskālās disciplīnas ziņā ļoti vajadzīgi lēmumi jāpieņem. Vai Nacionāla apvienība spēs izvēlēties būt nepopulāra, bet tā kā zāles vajadzīga?
Nu, man Nacionāla apvienība ir pozīcijas partija, un mēs esam spējuši pieņemt lēmumus, kas nav populāri, par ko mēs esam kritizēti, bet bez kuriem nevar. Nu, vienmēr tērēšanas pasākumi ir populāri, un avotu nodrošinājuma pasākumi ir nepopulāri. Nu, mēs nebūtu bijuši ilgstoši disciplinēts koalīcijas partners, ja mēs nezinātu, ka ir arī šī otra puse. Vai koalīcija šos lēmumus smagos, nevienkāršos kā zāles, ja? Spēs arī vienot pieņemt jūs ieskatā, nesadaloties, nesakašķējoties tādā nu, diezgan kritiskā jau līmenī līdz vēlēšanām? Pirms šīs krīzes un iepriekšējās krīzes laikā, teiksim tā, pandēmijas laikā, esmu uzsvērts, ka Nacionāla apvienība drīzāk ir šis stabilizējošais posms, kas mēģina nodrošināt, lai laiva netiktu šūpota, un šis posms nebūs izņēmums. Ja. Ir vajadzīga stabilitāte, ir vajadzīga drošība valstī, un vai politiķi spēs atturēties no kārdinājuma priekšvēlēšanu laikā pakāpties uz citu pleciem, es nevaru prognozēt. Jā, es varu izteikt tikai cerību. Priekšlikums, kas diezgan bieži pēdējā laikā arī izskan, piemēram, lai palīdzētu iedzīvotājiem, jāsamazina PVN pārtikai. Ilgtspējīgs lēmums, gudrs? Atbalstāms? Nu, ja mēs pārstāvam zemkopības ministriju un mēs redzam, ka PVN samazināšana ir nesusi atsevišķos sektoros pozitīvus efektus, mēs nevaram nelikt šo dienas kārtību apspriešanā. Bet tāpat laikā atklāti mums ir jāpasaka, ka, protams, PVN samazināšana skar vienlīdzīgi visus iedzīvotājus un iespējams šajos taupības apstākļos būtu jāmeklē risinājumi, kas mērtiecīgāk trāp tieši tām sabiedrības grupām, kam tas ir visvairāk nepieciešams. Ja. Tur būs jāvienojas kā minimums četrām koalīcijas partijām, un ne tikai, protams, tā diskusija un vienošanās konsensus būs lielāks nepieciešams. Ko ar pieminekli darīt? Uzvaras piemineklis bez šobām. 9. maijs tuvojas par nojaukšanu, demontāžu runāts daudz, arī likumi, starptautiskie līgumi izvērtēt. Tur gan jāteic Eiropas tiesnese Ineta Ziemele bija izteikusies, ka nu, šajā situācijā, kad ir kara situācija ar agresoru valsti, tur varētu pavisam citādāk šo raudzīties un izvērtēties par šo līgumu darbību jau šajā aktuālajā kara situācijā. Vai tomēr pārsaukšana, šīs vietas simboliska pārformēšana, kā jūs raugāties? Nu, Nacionāla apvienība ir viegli šo jautājumu atbildēt, jo mēs jau gadiem ilgi runājam par to un piedāvājam un atbalstu nesam. Nu, tur vajadzīgs noteikts balsu skaits un pārsvars likuma devēja un izpildvaras institūcijās, bet mēs, ja būtu mūsu teikšana, šī simbola tur jau vairs nebūtu, jo šis simbols tas nav nekāds piemiņas simbols. Tas ir okupācijas simbols un to pašu šausmu simbols, ko šobrīd piedzīvo Ukraiņi. Savulaik to piedzīvoja arī Latvijas cilvēki. Tas minimums īstermiņā, kas ir jānodrošina, mēs esam aktīvi komunicējuši ar iešlietu ministriju, ar policijas vadību, ka 9. maijā nekāda šo okupācijas simbolu izmantošana, agresoru valsts simbolu izmantošana un uzvaras pēdiņā svētku svinēšana nav pieļaujama. Svinēšana nebūs šogad, tas ir arī nolēmts atsevišķi par pulcēšanās liegumu. Un par šī objekta novākšanu Riharda Kola vadītā ārlietu komisija ir uzdevusi tieslietu ministrijai sagatavot scenārijus tiesiskiem risinājumiem. Šie scenāriji būs. Vai būs politiskā griba šoreiz, es neprognozēšu. Mēs redzam to, ka pēc Ukrainas kara ne tikai Eiropa, bet arī Latvijā daudz mūsu oponenti ir atmodušies un cenšas būt nu, vairāk nacionāli nekā Nacionāla apvienība sacenšas sajā. Mēs ceram, ka var būt tas ne tikai šajā jautājumā, bet būtiskos citos, piemēram, skolu pārējā uz mācībām valsts valodā līdzēs. Vai tas notiks šobrīd, es atļaušos neprognozēt. Jā, nu un vēl, protams, ļoti būtisks jautājums. Informatīvā vide, mediju telpa ir šobrīd plaši ierobežojumi noteikti Krievijas propagandas televīzijas kanāliem, arī dažādām internetu vietnēm, bet tai pašā laikā arī, nu, piemēram, pasakojot aktīvi sociālajiem tīkliem, līdz rudz jautājums par atsevišķu politiķu izpratni par neatkarīgiem medijiem, par ētiku no viņu pašu puses. Kā jūs redzat, cik šobrīd kompetenti ir arī jūsu kolēģi šajos jautājumos?
Nu, mans tēvs reiz teica, ka nav laba vai slikta profesija, ir laba vai slikta cilvēka. Es negribētu pretnostatīt politiķus pret žurnālistiem. Mana pilna pārliecība ir tā, ka politiķi nedrīkst, nevar no pieļaujums, ka ierobežotu žurnālistiskās darbības brīvību un iespēju kvalitīvi darīt savu darbu. Taipat laikā es uzskatu, ka nebūtu ierobežojumi arī politiķi iespēja komentēt un paust savu vērtējumu to, ko viņi medijos redz. Es teiktu tieši otrādāk. Viņiem ir jārunā, tātad pilsoņu vēlētiem cilvēkiem, viņu pārstāvjiem ir jāizsaka savus viedoklus, un tam vērtējums ir pilsoņiem pēc tam vēlēšanās arī jāsniedz. Bet tajā brīdī, kad jūsu paša partijas biedri sociālajos tīklos ar ļoti tādiem personīgi aizskarošiem komentāriem apmētājas? Jā, nu, jūs ļoti korekti un diplomātiski, un paldies jums par to uzdevāt jautājumu, neminot uzvārdus. Jā, ja es esmu saņēmis arī žurnālistu asociācijas vēstuli, un es esmu arī atbildējis, ka ir konkrēti izteikumi, kurus es aicinātu neasociēt kā viss partijas izteikums, un ne ar visiem katra atsevišķa biedra izteikumiem. Esat parunājuši ar savu biedru? Protams, mēs pie šiem jautājumiem, runājam, un nav iespējams panākt nevienā politiskā organizācijā, ka ne tikai satura ziņā, bet arī, nu, teiksim, tā forma ziņā, izteikuma gauma ziņā visi domātu vienādi. Ir tīpaši šajos apstākļos, kad gan žurnālistiem, gan politiķiem, gan visiem Latvijas iedzīvotājiem, nu, būsim godīgi emocijas un stresa līmenis ir augsts. Tas nav attaisnots, bet tas jārēķinās, ka, nu, tās savstarpējās sapratnes, es teiktu, vienkārši cilvēcības, labestības vajadzētu vairāk mūsu attiecībās. Cilvēcības un labestības patiešām šai pasaulē vajadzētu vairāk. Pilnīgi. Paldies par interviju. Paldies. Paldies. Nacionālās apvienības līdzpriekšā.